tikāmies rīt mums viesnīcā. Jā, sveicies no Latvijas Radio. Sveiki. 4:01. Mēs esam Svalbārā, ir diezgan augsts. Rīts, diena. Rīts, saule. Mums varam parādīt. Paskatīties, cik skaisti. Saule lec, varētu teikt tā, jā. Sniega apsvīdētos kalnu galos, un tas ir tās ļoti skaisti rīts. Jā, nu cerēsim, ka redzēsim arī ziemeļgāzi. Tas vakarā. Jā.